Sveiciens visiem! Gatavojamies līgo braucienam apkārt ezeram. Tāds ir šodienas mērķis. Neliels ieskats, ap kuru ezeru mēs brauksim tagad. Ezers ir baigi foršais, dzidrs ūdens, silti. Un jā, šīs ir ezers, kuram mēs brauksim apkārt šodien. Atgriežoties atpakaļ no tā, mēs varam redzēt, ka mums jau ir līdzi riteņi. Ārā ir nenormāls siltums. Protams, ir jāpaņem līdzi ūdens. Un arī kāds našķīts. Tad šīsdienas epizodē mēs brauksim apkārt laukezaram. Mēs ar Montu esam paņemuši līdzi uz laukajām riteņus un brauksim apkārt ezeram. Tāds ir mērķis, skatīsimies, kā mums ies, kādas staciņas mēs varam atrast. Un vispār es to vēl nekad neesmu darījis šeit. Kaut vai visu mūžu esmu laukojies šeit, vēl neesmu apbraucis apkārt ezeram. Tā kā tas ir šīsdienas uzdevums, braucam un skatāmies. Skatīsies, kā būs vispār šitajā karstumā apkārt mīties. Ceram, ka nebūs tā, ka baigais cepiens un mēs nekur nevaram aizbraukt. Brauksim mēs gar ezeru sākumā. O, šis varētu būt pirmais nobrauciens īstenībā. Sāšu ātri uzmīšu augšā un pirmais nobrauciens uz ezeru. Jaucam iekšā. Tās negatīvi līkumi. O, šis braucam ārā pie ezera. O, mūša acī pirmā jau. Nu, tad jā, šis ir tas ezers. Nedaudz sanāks par ceļmalu pabraukt, kas nav tik paši. Oi, kādi putekļi! Sausums ir nenormāls. Nē, no lauku. Ainavas ir skaistas. Tā jau skaistas, tai pie lauka zirā ir. Un tā mēs vienamies tagad apkārt. Visādi knišķi virsū lido. Un viss kaut kas notiekās. Lauka ceļš. Man tā jau izstāst, ka višķi jau viss ir apnicis. Ei, nu, mēs esam tikko sākuši. Brauciens, es domāju, ka varētu būt stundu divām. Bet tad skatīsimies, kā mums ies. Un turpinam. Braucam, braucam. Ap ezeru. Šeit mums ir gājējuma velo zīme, kas nozīmē, ka mēs varam braukt tur, es domāju. Tad dodamies. Šeit mums pavarās skaista lauka ainava. Ar vietējām govīm. Un viensētām. Pārši. Gotiņas. Lauku dzīvīti. Nožam beļģi zemāk. Un mausam. Wow! Enduro posmas laukezars. Apskatu zīmes jau parādās šeit. Veselības maršruts. What? OK. Te ir visādi vingrinājumi, ko var darīt. OK, forši, forši, forši. Kur mūsu māte? Šeit kaut kur. Te kaut kur. Šeit. Saka, te jau nav daudz, kad braukt. Vaidīsim lejā. Šeit mums ir visādi figūri. Un tev ir visādas darbu. Var veikt visu kaut ko. Vingrot. Mežā. Mums ir liekas enduro. Nezināmas takas. O, krituši koki. Ir iespēja apbraukt. O, zaros. Vēl krituši koki. OK. Šeit tas ir. OK, tā es neņemam nos, man vajag tik pāri. Tā, man vajag uzsalt pakaļu. O jā, labi. Tā, man brauksim šeit pa kreisi laikam vairāk. Alright. Poši staciņa apkārt ezeram laikam. Nē, nu šis jau bija kaut kas tāds, ko es biju vairāk iztēlojies, kāds tam maršrutam vajadzētu būt. Ar ezeru māliņu. Tad baigi peinu vispār. Iespējams būs jāpameklē arī kāds nobrauties no augšas.
Labi, labi, labi. Mans mums diktē tempiņu. Stāvie krasti. O, stilstums. Iebrāsam džungļos. Es mēs momentu, pa priekšu braukt vai tagad. Tad jābrauc, jābrauc. Noj. Jā. Oh. Ok, šis nātris. Nātris. Vidīrs. Šis ir pretīgi. Laidīs man pa priekšu. Mēs esam nelielas džungļos. Un šī ir daļa no procesa iespējams. Kā mums priekš visās nātrēm. Visās. Oj. Kājums jau. Oh. Ceru, ka šis drīz beigsies. Oh. Džungļi, aveņināji. Jā, jā, jā. Braucamies jau. Uz priekšu. Oh. Oh. Wow. Šitas ir inčīgi. O, nātres te ir! O, bet šeit jau visās labāk. Labi, labi. Kur šo būtu viss domājis? Šāds pavērsiens negaidīts. Kur jāuzmanās ir no nātrēm. No visiem. O, atkal nātres būs. Kreisie, labajā pusē nātres. Es nonācu mežņā, īsts enduro piedzīvojums. Jā, pa kreiso pusi. Ik dīsts! Slobos nāc! Jā. Iespējams, ka... Iespējams, ka labāk ir vilkt garās reibas šādos pasākumos, bet nu... No kļūdā mācās, kā sacīt jāsaka. Šeit. Ok. Cerams, ka man GoPro rakstās. Ir viss tāds enduro aplīts, bet tiešām enduro. Jātiek pār akmeņiem ar vietām. Pēc akmeņiem? Ah, kokiem. Tikšana pār kokiem ir aizraujošs process. Wow. Nedaudz nātris mums iepēr. Un tas pieder pie lietas. Ļoti interesants maršruts. Sveiktu. Par cik neesmu braucis. Šeit ir diezgan aizraujoši. Smuka reiz ar skatu sānā. Jā. Šeit ir smags reiz. Ir līdaks, sasarīši. Savā laikā arī raudas un līņi bija, bet tie kaut kā pazuduši. Tā, mums kārtējies koks priekšā. Tā, nē. Es viņu kāds apbraukšu. Tā. Nē, kā es te ņemšos. Es iesprūdus. Iesprūdu. Ai. Oi. Vēl lielāks pretī. Šam gan laikam nepārbraukšu pāri. Ir nobrauc vienīši. Jā, nobrauc kāds lejā būs aši. Mēģināsim uzbraukt augšā. Ir trepīts. Es vēlēšos braukt augšā. Wow, cik tas slīdāns par šī akuriem. Esmu uztomies kalna augšā. Uztaisīšu mazo nobraucienu. Un tāds pavisam random. Vienkārši izcilmēs augšā kalniņā, kas te bija. Skatīsies, kā ies. Diezgan savs putekrēns. Varētu būt aizraujoši. Nu, ko? Gāžam lejā.
Yeah! Aiziet! Jā, aizrājoši. Jā, man augšā taktiņā atkal. Apētīšu laukas ar kalnēnas. Kāda mums viņa ir? Ir diezgan arī stāvas lietas. Saknītes, izstās forši. Mēs uztumies otrajā kalnā. Mēs abi vispār šoreiz esam uztumušies. Un tad mums ir vienkārši pavarā skatām freeraids. Vienkārši ir tīri labs klājums. Knišļi neizturami un laikam tāpēc jābrauc, viņi paliek tikai vairāk un vairāk. Jā, labi. Vēlkam virsū un braucam. O, ko tad uzsēt braucot? Braucot nebija tik raka, ne? Nu ko, mēs gatavs vēl? Mēlcam kaut kur. O, vienkārši freeraidā lejā. Vienkārši freeraidā. Ir rīčīgs aknīts arī te ir. Nice, mainīši. Kas mums ir notiekās? Tad mums ir tumšais koners, mēs esam pie ezera. Kā patikās? Bija labais, ne? Par tam prošķotas. Brauc, kur grib pa lielam, ne? Jā. Jā. There's no wrong turn. Jā. Diezgan aizraujoši, īsti neesmu braucis tā. Pat nezināmām trasēm, viens pats. Un freeride kalniņš, labs. Tikai varēja būt četreiz garāks. Vai kāds mums ir, tāds mums ir. Bija forši. Turpinām maršrutu apkārt ezeram. Esam nonākuši uz kaut kādas stigas. Laiks iet diezgan raiti uz priekšu. Vīnamies. Čie, kuri lido. Viss notiekās. Kādas skati. Alright, mums ir nākošie kalni priekšā sākās. Jā, kā šis ezers laikam top 5 dzidrumā Latvijā, tā kā viņš ir diezgan labs. Tā, kur būs mūsu kāpiens augšā? Tā, izsās šeit mēs varēsim uzbraukt. Ok, mīnam augšā. Uzbinoties, esam nonākuši atkal džungļos. Netīrītas takas, bet tas laikam pieder pie lietas. Braucam cauri meža takām. Iespējams šādā gadījumā būs forši tomēr cimdi, ja būtu. Mums sirds atbalās. Brauksim caur lielo džungli. Oj! Zari! Oj! Tas ir tā kā varētu būt, man nav nejausas. Esam nonākuši līdz privāta īpašumam. Ok! Tur mēs varam aizbraukt. Brauksim garu sētu. Nejauksimies nevienam. Mājās un ripojam. Kur mēs varam aizbraukt? Ļoti aizbraukies maršruts. Oh no! Mēs netiekam ārā šeit. Mēs esam aiz atslēgas. Labi, jāma tripā. Jāma kliet cits ceļš. Atkal pa džungļam jābrauc atpakaļ būt. Ar ko jūs te brauciet? Mēs esam bijuši atmaldījušies. Mēs taci! Jā. No jūs gan, mēs ejūs vispār. No jums jātiek no šajienas ārā. Jā, brauks atpakaļ un skatīsim. Mēs un iegājāmies te. Tad mazu taciņa bija. Ā, jūs gribat uz to atpūtas vietu? Nē, nē, mēs vienkārši braucam apkārt ezeram. Nu, tā mēs uzdūrāmies, jā. Jā. Kur izbrauksiet uz to atpūtas vietu.
Un tagad ar džungļiem, pēc vietējo nekādiem baigiem ieteikumiem, dodamies apkārt. Tā, šeit ir viena taciņa iet. Mēģināsim šo izbraukt. Nu, kāda starpība. Nākošā taciņa, vai nākošā sēta vēl būs. Nezinām. Mazais nobraucieniņš. Oho, Zari! Jē, esam lejā. Tagad jābrauc šeit kaut kur laikam ir. Es biju domāju šitai no augšā. Jā, esam atkal atbraukus pret mājām. Mums nedara, bet te bija labs nobraucieniņš, manuprāt. Tikko uzpamājies augšā un jānogāž lejā tagad arī. Tādās bijām forši vispār. OK. Mierīgi. Šis tas viņšīgs. Labs ātrumiņš savācās. Un tas, ka vēl ir puteklis, īsti diezko medzējušās. Riepas ar sapumu pēc diezgan cietas, lai labi ripo. Vajadzīs tikt apkārt uz ceļu. Jā, te viņš aizved uz ceļu. Te var tikt ārā uz ceļu kaut kur? Laikam. Oh, jā. So cool. Forši tu laukos. Esam jau pusceļā vismaz. Trauksim šeit. Turēties pa labi. Tā, tu neaiziet ceļš tālāk. OK. Jā, brāc, te. Mēs tā mēs maudamies. Enduro aplis, lauka zars. Maldīšanās. Jāgāž lejā te pa ciliņu. Jau visās, kurēs ieskrieties te daudz. Un esam kāds manuālīti. Jā! Puta krājnā siltiņas, bīstam līkumi. Vai nu vispār spēja, es teiktu, viss izskatās. Pašam diezgan liels prieks par šo braucienu jau. Te jau daudz centrs lielais. Šitais jau kādā cits ezers vispār. Jā, ir ārā kādi 30 pāri grādi. Tā kā ir tā kā pirtī. Un mēs vīdamies pa laukiem. Lauki ir forši, mašīna mūs apdzīs līdzās. Mūsu aplis ir noslēdzies. Esam, kur sākām. Ēniņā ir labi. Ārā ir karsti. Un baudam vasaru. Jē, priekā visiem. Jā, un tālāk es nezinu, vai es varēšu kaut kur vēl no trases nobraukt. Bet tas bija visad. Es ceru, ka tev patika šitais laukas ar izbrauciens. Vispār baigi forši apstīties, kas notiekās ap ezeru. Nebija gaidījis, ka būs tāds staciņas foršas apkārt. Un jā, protams, iemekāt komentāru. Nu, kas tev patika, nepatika šeit. Protams, atceries, iziet tagad no lielā ekrāna un uzspiest laika podziņu.
Ja tas ir baigi svarīgi to, ka mēs ielaikojam video, lai visi ir... Lai YouTube zina, kad ir foršs šitais klipiņš. Ja man baigi patika, bija arī kāds nobraucieniņš. Un jā. Tā kā, tiekamies nākamreiz. Jē! Yeah. Paldies visiem skatītājiem un tiekamies! Un viena no iespējams foršākajām lietām braucot apkārt ezeram ir zināms tas, ka pēc brauciena varēs nopeldēties ezerā. Lēcam iekšā!